Esmu ļoti priecīga, ka jūs visi varējāt šovakar pulcēties šeit, Dzirnavu ielā. Mani sauc Dace Ūdre, es esmu veselības mentors. Korola kluba produkts lieto jau 4 gadus. Un droši var nākt iekšā. Un šodien mēs parunāsim par tādu tematu kā veselīgs slaidums. Un vēlējos jums pajautāt, kāda jums ir bijusi pieredze saistībā ar šo jautājumu. Vai ir bijušas kādas diētas? Jā. Jā. Kādas, piemēram, keto? Dikāna. Kā mono? Es atceros savu pirmo diētu. Man trīs diētas bija, ar vienu nevarēju pārst. Arī. Es atceros, man bija tāda diēta, kā olas vārītas, vārīta vistas gaļa un apelsīns. Ļoti efektīva, bet, diemžēl, diētas nestrādājo, tas ir reāls jojo efekts. Cik nometam, tik arī dubultā nāk atpakaļ. Tāpēc šodien mēs parunāsim par faktoriem, kas ietekmē mūsu lieko svaru. Un tie ir izrādes vairāki. Un, ja jums ir pieejama pieraksta kladīte, es aicinu katram padomāt par katru no faktoriem, kurus es šodien minēšu, un pierakstīt, par kuriem tad būtu jāpadomā vairāk, lai sakārtotu savu attiecības ar uzturu, ar savu lieko svaru, varbūt pat ar kustībām. Tāpēc sāksim ar pirmo. Pirmais faktors – kustība trūkums. Visi zinām to, ka līdz 20 gadu vecumam, līdz 30 gadu vecumam esam ļoti kustīgi, mums ir aktīvs dzīvesveids, studējam, ballējam, un iestājas tas laiks, kad mēs sākam strādāt, parādās ģimene, parādās bērni, un, diemžēl, šīs te kustības samazinās mūsu ikdienā. Un kāpēc nepieciešams kustības? Kustības ir ļoti svarīgas, lai iekustinātu mūsu limfātisko sistēmu. Kustības ir ļoti svarīgas, lai mēs varētu būt priecīgāki, jo bieži vien ir ļoti grūti iziet no mājām, pastaigāties, iziet, paskriet, panūjot, bet tad, kad mēs esam to izdarījuši, ir tāds gandarījums un prieks. Kustībās mums ir arī iespēja atbrīvoties no toksīniem. Mēs staigājam, kustinās limfa, atbrīvojamies no toksīniem, tad mēs kļūstam arī priecīgāki, serotonīna līmenis ir cēlies. Un tas palīdz arī sārmināt mūsu organismu. Bet kustībām ir jābūt mērenām tādām, kas sagādā mums prieku, nekādā gadījumā, ne lielā pārslodzē, kad ir liels stress. Par to es pastāstīšu vēlāk, kāda bija mana pieredze, kad es tievēju pēc bērniņa dzemdībām. Jo tas, diemžēl, izvērtās ne tā, kā es biju gaidījusi. Nākamais ir uzturs. Noteikti ir skaidrs un saprotams, ka uzturam ir ļoti liela nozīme, bet ar uzturu var izveidoties nepārāk labas attiecības, tad, ja sākam domāt, ka uzturs ir tas risinājums, kā varam samazināt svaru. Piemēram, mazkaloriju diētas, badošanās, izslēgšana, izslēdzam kādus no produktiem. Piemēram, atsakamies no taukiem, bet tauki ir ļoti nepieciešami. Visi šeit olbaltumvielas graudaugi, dārzeņu ogļi, augas un tauki, un arī ūdens starp citu. Tas viss ir ļoti būtiski, lai būtu pareizās proporcijās. Un ja mēs ēdam ikdienā sabalansēti, tad tā jau vairs nav diēta, un to ir iespējams ievērot ikdienā katru dienu, arī pētot to, kāds ir saturs tam ēdienam, ko ēdam. Ja mēs veikalā pērkam pusfabrikātus, pārstrādātu, rafinētu pārtiku, skatāmies produktu aprakstā, ka tur ir saldinātāji, stabilizētāji, dažādas E-vielas, tad, protams, tas vairs nav tīrs uzturs, un tas drīzāk dara kaitējumu mums, nekā tad, ja izvēlamies monoproduktus, augļus, dārzeņus, gaļu, ja mēs sevišķi zinām, kur viņa radusies, tad tas viss veido tādu veselīgu ēšanas paradumu ciklu. Nākamais ir ūdens. Varbūt jautāsiet, kāpēc ūdens? Bieži vien cilvēki maz lieto ūdeni. Viņiem liekas, ka ja dzeršu ūdeni, tad es vēl vairāk, man parādīsies tūs, ka es uzblīdīšu,
nav laika aiziet uz stolti, ja? Bet patiesībā, ja mēs dzeram ūdeni, un viņš ir tīrs, bioloģiski pieejams ūdentiņš, tad to vajadzētu dzert 30-40 ml uz 1 kg svaru. Un ūdens palīdz izvadīt ūdenī šķistošos toksīnus. Ūdens ir bezgalīgi svarīgs gremošanas procesiem, jo bez ūdens mums nevar rasties fermenti, ar ko mēs šķeļam pārtiku. Bez ūdens neradīsies siekala, skuņu sula, aizkuģa dziedzera, visi šķidrumi, ja? Visi, kas nepieciešami. Ja nebūs ūdens, tad tas nenotiks. Turklāt, ja mēs nedzeram ūdeni, kurš ir bagātināts ar mikro un makro elementiem, nu, faktiski, jebkurā ūdenī ir magnīs, nātrija, sāļi, ja? Ūdeņa atšķirs pēc sastāva, bet ja mēs sākam dzert mazāk šo ūdeni, no organisma izvadās ārā sārmi no kauliem, no zobiem, no matiem, āda kļūst tāda nesevišķi labā tonī. Bieži vien, tad, kad tu sāc dzert ūdeni, seja sāk starot, mati kļūst stiprāki, nagi tādi izturīgāki. Tāpēc tam ir ļoti liela nozīme. Un ja jūs dzerat mazu ūdeni, piemēram, litru, pusotru, ir jāpadomā par to, ka varbūt ir ūdens tas atslēga vārds, kas palīdzētu samazināt lieko svaru. Nākamais ir miegs. Ar šo jautājumu esmu saskārusies ļoti cieši, jo savulaik piedalījos projektu slēduma izaicinājums, pēc tam tas jau bija slēduma autobuss, un šis bija mans klupšanas akmens, jo es biju ļoti uzvilkusies, man bija liels kā kortizola līmenis, man patika visu laiku būt uzvilktai, visu laiku kaut kādus projektus risināt. Gāju gulēt vēlu, cēlos augšā agri un teicu, man taču tik daudz enerģijas, bet ja mēs guļam pārāk maz, ja mēs neaizējam laicīgi gulēt pulkstens desmitos, tad tiek izjaukts tas hormonālais līmenis, un mēs esam stresā, un organisms dod signālu, ka viņam vajag enerģiju, viņam nav enerģijas. Tad kafija, saldumi, ātrie oglihidrāti, un tas viss atkal ir tā cilpa. Bieži vien, ja mēs izslēdzam veselīgu miegu un veselīgas miega ieradumus, lieko svaru ļoti grūti zaudēt. Tas ir no manas pieredzes. Nākamais. Stress un psihosomatika. Es domāju, ka mums katram ir stress, vai ne? Ikdienā saskaramies, jāpaspēj bērnu aizvest uz skolu, kāds steidzams projekts jānodod darbā. Un ja mums ir stress, un mēs viņu nespējam kontrolēt, un viņš ir ieildzis, mūsu organismā notiek tāda procesa, kā saskāpšana. Mēs kļūstam skābi, īgni, noguruši, sākas hronisks nogurums, un ir izjaukts skābi sārnu balanss. Līdzsvara nav, un kā jau es minēju, ja nav, ja mums ir skāps līmenis organismā, tad arī mēs zaudējam mikro makro elementus no tiem pašiem zobiem, kauliem, nevelti grūtniecības laikā mums ļoti daudz, tā kā sakrist matjārā, nav tik veselīgi zobi. Un par to ir ļoti jādomā, un par psihosomatiku runājot, vai nav bijis tā, ka mums bērnībā ir audzināts nepiecelsies nos no galda, kamēr nebūs apēsts viss, kas tev šķīvi. Un bieži vien tā ir, ka tā audzināšana nāk tālāk. Un tas pats tiek nodots mūsu bērniem. Tas ir tāds kā režīms, pienākums, bet patiesībā bērniem tā biorezonance, tā paša iekšējā sajūta ir ļoti labi attīstīta. Un viņi zina, cik viņam daudz ir vajadzīgs. Labi, viņš paēdīs mazāk, bet viņš nākamreiz apēdīs. Nevajag piespiest, vai ne? Daudz rakāk ir tad, kad jaunās māmiņas sāk apēdīt bērnu porcijas. Nu, kad, dežūra cūka. Nu, tā kā strādā tā pati programmā. Tā pati programma strādā, kad ir jāizēt tukšķīvis. Un tad līdz ar to, tad mamma atkal par daudz apēd vai tētis par daudz apēd nekā vajadzētu. Pie tā noteikti ir jāpiestrādā, jo arī man šis grēks bijis, ka es vispirms varbūt pabaroju bērnu, tas ir varbūt labāks risinājums, pabaroju bērnu, pēc tam nokopju viņu šķīvi nekā otrādi, bet ir jābūt kaut kādam respektam arī pret sevi, cieņai pret sevi, ka mēs kāds esam individuāls, bērns ēdīs šo, viņš pats ir labāk, lai uzlieku šķīvi, ko ēdīs, un es pati uzlikšu, ko ēdīšu. Un labāk varbūt mazāk uzlieku un pēc tam papildinu, nekā
nekā pārēsties. Un otrs, arī par psihosomatiku runājot, nevajag ēst strauji, nevajag ēst ātri, vajag pasēdēt, izslēgt datoru, telefonu. Vienkārši sēdēt un baudīt ēdienu, ēst lēnām, lai iestājas šī sātas sajūta. Tas arī ir viens labs knifiņš, par ko padomāt. Un gremošanas sistēmas traucējumi, tagad mēs ejam tā kā padziļinātāk. Vai esat jutuši, ka labajā vai kreisajā paribē ir tāda kā spiediens sajūta? Vai ir bijusi tāds, ka gāzes, kaut kāds burbuļošanas, smaga riepa šeit parādās? Man, piemēram, no kafijas reāli spiež, šeit centrā spiež, es saprotu, kafijas nevaru dzert. Tas ir saistīts ar manu aizkuņu dziedzeri, viņam nepatīk kafija. Un vajadzētu no tā izvairīties. Ko mēs varam darīt? Mēs varam lietot fermentus, kas atbalsta gremošanas procesus. Nekādā gadījumā dzīvnieku izcelsmes ferments, labāk augu izcelsmes fermentus. Tad arī par aknām. Ja? Akna mums spiež labā paribe. Ko mēs varam darīt atbalstot aknu? Ēst tomēr veselīgāk, ja? Jo akna atindē mūsu organismu. Akna ir ļoti bezgalīgi aizņemta. Veicot visu nepieciešamās sintēzes procesus, attīrot mūsu asinsriti un nevelti, trijos, četros naktī mēs mostamies, jo aknē ir grūti, viņa strādā. Tā arī ir pazīme par to, ka akna ir pārslodzē. Ja? Tā kā šīs divas lietas būtu jāņem vērā, ja ir tas diskomforts gremošanas sistēmā, obligāti to vajag sakārtot, jo ja ir sakārtot gremošanas sistēma, tad arī plus vēl ir jābūt attīrītam zarnu traktam, lai maksimāli efektīvi organisms var izmantot to, ko mēs esam apēduši. Tas pašas šķiedrvielas, ogļhidrāti, ja, olbaltumvielas, jo tīrāks un sakārtotāks zarnu trakts, jo labāka vielu apmaiņa. Mums nebūs tā sajūta, ka mēs esam badā. It kā esam apēduši, bet organisms nedabū otrā galā to, ko mēs apēdām. Tas trūkst. Arī šis ir tāds temats, kam es ļoti gribēju pieskarties, tā ir medikamentu lietošana. Tomēr, ja mēs ikdienā lietojam medikamentus, ja tās ir dažādas arī antibiotikas, psihotropas vielas, ja, tas viss uzkrājas mūsu organismā. Un arī antibiotikas viņas izmaina mūsu mikroflora organismā. Pēc tam, kad lietotas antibiotikas, ir nepieciešams vairāki mēneši, lai vispār atjaunotu šo te labo mikroflora organismā. Un zāles medikamentiem ir tā tieksme, ka viņas arī uzkrājas. Nav iespējams pilnīgi 100% visu izvadīt ārā. Un ar laiku, tāpat kā man, es biju ļoti slimīgs bērns, man bija ļoti bieži bronhiālās astmas, man bija artrīts, man bija ļoti smagi medikamenti jālieto. Un pēc tam brīnījos, kā tas var būt, ka es esmu tik slimīga, ka man ir zema imunitāte. Un tam es atradu risinājumu. To es varēju izmainīt. Hormoni, noteikti ir dzirdēts, nu tad noteikti hormoni ir vainīgi, ja man liekais svars, ne jau es varētu piekrist, jā, jo tas viss mūsu dzīvesveids, tas, ko mēs esam mantojuši no saviem vecākiem, vecākiem, viss, kas mums ir iemācīts, apēst šķīve, ēst tieši tos produktus, kas ir iemīļoti kartupeļi ar miltu mērcīti, ja, bet es iesaku šos te hormonus, testēt, pārbaudīt, mums ir ārsti pieejami, var veikt analīzes, kas tad nav balansā, piemēram, grelīns, ja, gribas vairāk ēst, vai insulīna rezistence izveidosies, par kuru vienot vairāk pastāstīts par insulīnu, vai ne? Tā kā tas ir tāds jautājums, kuram var pievērsties, var pajautāt ģimenes ārstam, var pajautāt savam ginekologam, un jā, es esmu saskārusies ar to, ka man ir arī draudzene, kura lieto diezgan daudz medikamentus, tieši kas izmaina hormonālo darbību. Un viņa saka, nē, šie hormoni man neko nevar izdarīt. Es lasīju aprakstā, tā tas nav. Nu, man nevar būt liekais svars no šiem hormoniem noteikti, nē. Bet nes kāpēc tikko viņa sākusi lietot tūs, kas rodas? Kāpēc tā? Kāpēc ir tāda pārliecība, ka ar mani noteikti tā nenotiks? Es uzskatu, ka katrs cilvēks, katrs organisms ir individuāla būtne, ja? Un katram var būt individuāla nepanesamība pret to, ko mēs lietojam, pret to, ko mēs lietojam pārtikā. Un attīrīšanās trūkums.
tas ir tas, ko vēlos īpaši akcentēt. Jo un cik mēs gadus esam jau dzīvojuši? Te 30, 40, 50. Un mūsu izvadu orgānu sistēmas mēdz, varētu teikt, nu, viņām vajadzētu spēt mums attīrīt, bet tā tas, diemžēl, nenotiek. Jo, ja mēs spētu funkcionēt pareizi, tad nebūtu nekādu slimību, nebūtu galvas sāpju, nebūtu izsitumi uz ķermeņa, ja? Nebūtu nekas, kas niezētu, nebūtu galvas reiboņu, nebūtu smagu diagnožu, ja mēs paši spētu attīrīties. Un organismam mēs varam palīdzēt. Izejot attīrīšanās programmas, sakārtojot mikrobiomu, attīrot zarnu traktu. Un ja nekad nav tas darīts, tad es iesaku izmēģināt un paskatīties, kāda ir atšķirība. Es pati reizi gadā eju dziļu organismu attīrīšanu. Un katru reizi, kad es esmu izgājusi šo te dziļu organismu attīrīšanu, dziļo zarnu traktu tīrīšanu no šlakvielām, no sacietējumiem, man ir 4 nēšanas dienas, kad es ceru tikai baltā māla kolīna pulverīti, ja, sašeikotu šeiku. Mans vēders ir pilns. Un tieši tad, kad es izēju šo programmu, tad es jūtu vislielāko enerģijas pieplūdumu. Mans organisms ir restartējies, šūnas sāk atjaunoties, es izguļos un ir daudz enerģijas. Un es jūtu, ka organisms ir pateicīgs. Un tajā brīdī, kad es veicu attīrīšanu, man mainās pat garšas kārpiņas. Es jūtu, ko es gribu un ko es negribu ēst. Un tā ir ļoti liela atšķirība, ka vairs neesmu kāda dežūra cūka, kas apēdīs visu, kas kustās vai nekustās. Bet es jau sāku izvēlēties. Tas ir mans lēmums, kāds ir mans dzīvesveids. Un lūk, tās ir manas bildes. Pēc attīrīšanās man bija XL izmērs, pārgāju uz M izmēru. Un toreiz es tievēju, tas bija pirms 6 gadiem, es tievēju ievērojot fastingu. Es nesaku, ka fastings ir slikts, man pat viņš ļoti labi nodara manam organisma tipam. Bet problēma bija tajā, ka es visu bērnību biju slimojusi, lietojusi medikamentus, mazkustīga, jo es biju atbrīvota no sporta. Un es sāku arī vingrot 3 reizes nedēļā, ļoti kārtīgi vingroju. Un kad es sāku vingrot, mans ķermenis izdomēja, ka viņam limfātiskā sistēma sāk kustēties, viss, kas uzkrājās manos limfmazglos, viss sāk nākt ārā. Un caur kurieni? Caur ādu. Man parādījās psoriāzes izsitumi, tie bija niezoši pleķi. Man ļoti niezēja, es gāju pie ārsta, izrakstīju dažādas krēmas. Krēmi tikai palīdzēja tad, kad es viņus lietoju, ja man bija kāda pauzīte, viņi visi nāca atpakaļ šie sarkanie pleķi. Viņi lobijās, es pat uz pludmeli negribēju iet ar tādu ādu. Te var redzēt, jau ir labāka. Es pat nebiju fotografējusies. Tas bija tas, ko es tā kā paspēju noķert, jo bija Covid laiks, es vairs pie ārsta nevarēju tikt, un es saku ārstam, aizsūtu bildes, man tomēr vēl ir slikti. Un tajā brīdī es satiku savu draudzeni, Ilzi Sadausku, viņa padalījās ar to, ka attīrot organismu ir iespējams uzlabot ādas stāvokli. Es 8 mēnešus strādāju ar sevi, ieskaitot dziļu organismu attīrīšanu, un mana āda tagad ir tīra. Ja? Ko var nodarīt tas, ka mēs nezinām, kāpēc organisms reaģē uz to, ka tievējam, ja? Toksīni tiek izvadīti caur ādu. Un varētu būt tā, ka cits cilvēks padosies un teiks, ai, nē, es taču netievēšu, tāpēc man ir tā kā slikta rāda, paliek labāk, es darīšu visu kā agrāk. Bet es pārvarēju sevi un es turpināju. Jo ir 2 izvēles, darīt vai nedarīt. Vieglāk ir nedarīt, vai ne? Nākamais. Un tā ir tāda vizualizācija. Kāpēc ir nepieciešams vispirms attīrīt organismu un tikai tad nodarboties ar tievēšanu. Plus, tad sanāk, mēs attīram organismu, sākam ievērot veselīgu dzīvesveidu. Toksīni, kas ir uzkrājušies mūsu organismā, šis starta punkts mums ir viens un tas pats. Bet kas notiek, ja mums ir diēta? Toksīni mūsu organismā paliek, mēs viņus neesam izvadījuši ārā. Un toksīni, iekapsulēšana tādās štauku šūnās ir veids, kā organisms cenšas mūs pasargāt no toksīnu kaitīgās ietekmes.
Un tiklīdz mēs pārstājam diētu, notiek jojo efekts. Ja? Visi toksīni, kas bija mūsu mazajā ķermenītī, smuki. Atpakaļ, smuki mēs uzblīstam, jo ķermenim ir būtiski, lai ir mazāks toksīnu daudzums uz 1 kg svaru. Un tas ir visdrošākais veids. Bet tad, kad mēs ievērojam diētu plus detoksu, ja, organismu attīrīšanu, toksīni tiek izvadīti, mums ir veselīgs uzturiņš, ja, klāt, un ir ilglaicīgāks rezultāts. Nenāk atpakaļ svars. Un tas ir ļoti būtiski. Darīt to veselīgi un nekaitējot sev. Un lūk, te varat piefiksēt biežākās kļūdas, ko mēs, diemžēl, nodaram sev, vēloties zaudēt svaru. Mēs iekrītām lamatās izdarīt kaut ko ļoti ātru, kāds burju medikaments vai operācija, kas samazina ja, mūsu kuņģu izmērus. Pat pasaka, ka mēs tagad varēsim mūžīgi būt slaidi, bet tas ir ļoti kaitīgi, jo tik un tā, ja ir tā emocionālā noraušanās, ja ir tā psihosomatika, tomēr mēs to varam pārēsties, un tas ir ļoti, ļoti kaitīgi. Ja. Tad nedrīkst svaru samazināt ļoti strauji, veselīgi būtu samazināt 5% mēnesī no mūsu svara esošā. Ja. Smagas un ilgstošas fiziskas slodzes ir ļoti kaitīgs, ir liekais svars potītēm, ja. Vajag nodarboties ar kaut ko tādu veselīgu, mierīgu, kas patīk, ko jūs varat izbaudīt. Arī elpošana, joga, starp citu elpošana ļoti palīdz sārmināt organismu. Tā ir kļūda atteikties no kādas pārtika produktu grupas. Ir sevišķi oglihidrātiem, jo oglihidrāti tomēr dod mums enerģiju. Ja mēs neēdam oglihidrātus, tad ir jābūt pietiekami gudriem, kā nutriciologiem. Tad viņi saprot, jā, ja mēs neēdam oglihidrātus, ir jāpalielina tauku daudzums, ko lietojam. Ja mēs nelietojam taukus, ir jāpalielina oglihidrāti, jo ir jābūt tam balansam līdzsvaram savā starpā. Vislabāk tomēr ēst visas pārtikas grupas. Kas notiek, ja tievējam ar augļiem un sulām? Mums trūkst olbaltumvielas. Seja sāk nošļukt, nokarājas, ja? Mūsu orgāni arī noslīdējumi sāk parādīties. Ir ļoti būtiski neatteikties no uzturvielu grupām. Kaloriju deficīts, kas saprotams, tas būs jojo efekts, jo nav mūžīgi iespējams visu laiku samazināt, kaut kādā brīdī būs tas atsetiens. Nepareizi badošanās ir saistīta ar to, ja mēs badojamies ar neatīrītu organismu, tad varam nonākt pretējā rezultātā. Un, jā, diemžēl ūdens ir ļoti, ļoti svarīgi dzert ūdeni. Ceru, ka tā ir viela pārdomām, jo tālāk es aicināšu Vinetu Vanagu, mūsu nutricioloģi. Viņa padalīsies. Tu par insulīnu pastāstīsi, ja? Es pastāstīšu par... Es tev iedošu mikrofonu. Sakiet lūdzu, ūdeni daudzumu lietot, bet ja to lietot kumarīšķēja, piparmētru, tas daudzums ne, tas... Tīru ūdeni, vispirms tīru ūdeni. Labāk tīru. Jā, vispirms tīru ūdeni, bez kumēs. Ā, es zinu kumarītes, vai tur kaut kādu? Diemžēl viss kumarītes, viss ir klāt pievienīts ūdeni, tas atņems enerģiju, jo organismam jādala uz kumarītes no ūdens. Tā labāk tīru ūdeni, es dzeru daudz, bet vēl tā kādiem tējām, tas labāk tīru ūdeni. Vispirms ūdens un tējas pēc tam. A es uzdēju krūzi un tā visu dienu pumpē. Nu jā. Nu tā, paldies. Tā nedrīkst. Nav vēlams. Nā, paldies. Ja? Ūdens paldies. Ir... Primārais to dzēra visi dzīvnieki, tikai cilvēks ir izdomājis, ka viņam vajag visu ko citu. Vai vakarā, vai no rīta krūzīte, bet pa dienu ūdeni. Ūdentiņš tieši tā, un no rīta arī labāk ūdeni sāk. Jā, paldies. Es uzlaidu 2 litru ūdeni dzēru visu dienu. Nu tā, jā, es pastāstīšu nedaudz par tādu lietu, kā liekais svars 50 plus cilvēkiem. Vai mums te ir zālē tāda cilvēka ļoti nepiedienīgs jautājums? Kāds ir, drīkst necelt rokas, bet sapratu, kāds ir. Un arī, ja vēl nav šobrīd tas vecums, tad kaut kad viņš pienāks.
Tas ir tāds vecums, parasti, ko man piekritīs tās sievietes, kuras šeit ir zālē, ka tad pēkšņi kaut kas sāk notikties ar svaru nesaprotami. Viss bija labi, skrēju, gāju, visu vielmaiņu strādāju, pēkšņi kaut kas mainās. Jūs tā noteikti piekritīsiet, kad tas saistīts ir ar hormoniem. Ja, jo menopauzes laiks, pēc 50. Laiks, kad sāk notikt tas pats, kas jaunībā pusauģa gados, kad sāk hormoni tur steigāt, sievišķie hormoni krītās, un kas tad notiek? Tas jau sākās kaut kur ap 40, 45, tas sāk pamazām, un uz 50 tas jau tāds īpaši jūtams periods ir. Un tad mirklī palēninās tauku sadalīšanās, notiek šī tā saucamā tauku ogļhidrātu vielmaiņas izmaiņas, un kā rezultātā sāk patrūsiņai pieaugt svars, un parādās tāda lieta ļoti daudziem cilvēkiem kā insulīna rezistence. To jau Daci pieminēja. Noteikti esat dzirdējuši, insulīna rezistence, tas ir viens tāds nepatīkams moments, kas var novest pie otrā tipa cukura diabēta, tāpēc ar to jokoties nevar, bet es nedaudz gribu tam pieskārties, jo bieži vien cilvēki pat var neapzināties, ka viņiem tāda lieta ir. Un kāpēc es par to runāju? Tāpēc, kad man pašai 50 plus. Tā kā man ir tiesības par to runāt, un arī man ir savi novērojumi savā ķermenī, kas bija līdz 50 gadu vecumam, kas sāka mainīties, un es nedaudz par tiem parunāšu. Kas vispār ir insulīns? Aptuveni ir skaidrība, ko viņš dara organismā. Tātad tas ir aizsmiņa dziedzera hormons, kas piedalās ogļhidrātu vielmaiņā. Insulīns ir tas, kas nodrošinās glikozes nonākšanu šūnās un nodrošinās ar to, lai šūna saņemtu šo enerģiju. Nu redz, ka šis ir insulīns, ja, tas ir insulīna receptors, un viņš ir tā kā tāds, tāda kā atslēdziņa, ja, redzat, viņš tā kā atslēdz vaļā šūnu un glikoze iekļūst iekšā. Likā šī bildīte tāda piemērota, lai saprastu to domu. Jo, ja nebūs insulīns, tātad šūna nespēs tikt pie glikozes. Nu, lūk, un principā viņš ir tas, kas dod atļauju ienākt glikozē šūnā. Kas tā insulīna rezistence? Tas ir tas stāvoklis, kad šūnas, tās ir muskuļu tauku šūnas, nereaģē uz šo te insulītu, kā vairs vajadzētu. Rezultātā kas notiek? Tātad... Cilvēks apēd kaut ko, nu, piemēram, apēd, nezinu, ābolīti. Notiek tātad gremošanas process, sadalīšanās process, un tad ir mirklī glikozes līmenis pieaug asinīs, un tad ir mirklī izdalās, organisms izdala insulīnu, kas lieko, tātad glikozes pārvērš glikogēnā un nogādā tauku šūnās, un to, kas ir vajadzīgs, tātad nogādā šūnā, un tur tiek veidota enerģija. Ja veidojās insulīna rezistence, tad mirklī, kas notiek, šūna ir nejūtīga, cukurs peld asinīs ļoti lielā mērā, trūkst enerģijas, ko cilvēks meklē enerģiju, ēd, atkal ēd, un netiešā veidā, pats neapzinoties, nesaprot, no kā sāk pamazām pieaugt tas svars. Lūk, tāpēc šis ir tas moments, ko vajadzētu pavērot. Kā viņu var nomērot? Vispār glikozes daudzums asinīs ir kaut kur 3,3 līdz 5,5 milimolu uz litru. Protams, var nodot analīzes. Tas ir pats tipiskākais. Bet nevienmēr analīzes parādīs to, ka tā insulīna rezistence jau veidojās un ir jau tie pirmie signāli. Man, piemēram, es pavēroju pēdējo gadu analīzes, man ilgstoši bijis paaugstināts cukuru līmenis, nu, glikozes līmenis asinīs. Insulīns ir normāl. Bet tās pazīmes, kuras es sāku novērot, viņas bija pilnīgi ne tādas, kādas vajadzētu būt, kāds bija agrāk. Tātad, ja skatāmies analīzēs, tad pavērojiet, varbūt kaut kur sev atzīmēt, ka insulīnam tukšā dūšā būtu jābūt līdz 4 vai 5, un glikozē arī tukšā dūšā nodot arī līdz 5. Ideālā variantā 4,3, 4,5. Bet ir viens testiņš, kuru es jums visiem piedāvāt, bez analīzēm, bez nekā, atbildot uz šo te jautājumu pēdējo 6 mēnešu laikā, vai jums ir apstiprinoši atbildu šiem te 11 jautājumiem. Es jums iedošu, tas paliks jūsu īpašumā. Varbūt palēdzat rinciju, ja, pa vienam padalēt ārā. Doma ir tāda, ja vai kādam rakstām, jā, tad var dabūt.
Lūk, tātad, ja jūs atzīmējat vismaz trīs jā atbildes, otrā pusē izlasīsiet, tas ir jau zvanīšs par to, kad ir jāsāk uztraukties, varbūt patiešām man jau tur sācies ir nedaudz bardaciņš tajā lietā kā insulīns. Tas ir viens, ko es gribēju izstāstīt, bet insulīnam ir radinieks, un viņu sauc leptīns. Vai esat dzirdējuši par tādu hormonu kā leptīns? Leptīns ir tas, kas mēdz tikt nojaukts, ja cilvēks vienā mirklī ēd, nu, teiksim tā, ēd neapzināti daudz augļus un ceļ savu fruktozi. Pie insulīna rezistences bieži vien ir arī leptīna rezistence, jo viņi ļoti savā cieši draudzējās. Jo tad leptīns tiek izstrādāts daudz, bet organismas vairs uz to nereaģē. Leptīnu sauc par sāta hormonu. Es pati to novēroju, ka vienā mirklī es it kā ēdu, bet man neiestāja sāta sajūta. Un tas bija ļoti interesants novērojums, jo es sapratu, ka kaut kas ir salauzis manu organismu, kaut kas nestrādā. Un tikai tad, kad es sāku dziļāk to lasīt un pētīt, es sapratu, tad redz, kur ir tā saikne, kas ir noticies. Un vienkārši ir jāsāk sekot līdzi, cik daudz to pēd, lai tu vienkārši neapēst pa daudz un pēc tam tev būtu grūti. No šeit ir arī šī tas sajūta, kad... Jūs it kā esat paēdus, tā kārtīgi, tu tā kā vajadzētu justies paēdušam, bet ir sajūta, vai es vispār kaut ko ēdu. Nu, nav, ir tāda sajūta, ka es tad ko neesmu ēdis, bet porcija ir apēsta. Tātad tas ir tas sāta hormons. Viņš regulē sāta sajūta un ietekmēs netiešā veidā arī vielmaiņu svaru samazināšanos. Insulīna rezistence ir tā, kas paaugstina leptīnu līmeni un ar laiku izraisot leptīnu rezistence. Tas nozīmē, ka nepienāk signāls pārtraukt ēst. Un ir vēl tāds bada hormons, kā grelīns, tu arī varbūt esat dzirdējuši tādu lietu. Bet pats galvenais, ko te darīt, vai ne? Tas ir pati atslēdzība. Iznāca jums aizpildīt, kamēr es runāju. Nelasiet jautājumus, vienkārši apelciet jā, nē un saskaitat. Jā, ja ir vairāk kā trīs, tas jau ir signāliņš, ka jāpievērš uzmanību. Jo kas notiek? Ja mēs visu dienu, tad te ir tāda, ko var darīt. Pirmais punkts ir pats galvenais. Ne vairāk kā divas līdz trīs maltītes dienā. Visa šī te biežā ēšana, viņa visu laiku ceļ augšā insulīnu, un viņš ne brīdi nenokrītās dienas laikā. Un tad mirklī nenotiek nekāda tiemēšana. Mēs visu laiku esam, tiksim tā, ar paaugstinātu cukuru līmeni asinīs, paaugstinātu insulīnu, mēs tievējam tikai tad, kad insulīns un cukuru līmenis asinīs krītās. Es pat ieteiktu divas reizes dienā. Cukurs līmenis, es visu zinu. Tātad bez našķošanos un uzkodām starp ēdienu reizēm ar zemāku olihidrātu saturu un obaltumvielā katrā ēdienu reizē. Ko dos obaltumvielas? Sāta sajūta ilgāk. Vai zinat, kas ir obaltumvielas? Tā ir zivtiņa, tās ir olas. Nu, atradīsiet informāciju. Samazinām augus un cieti saturošu dārzeņus. Tagad it kā vasara ir, bet, kā jau es teicu, augļi ir tie, kas cels leptīnu augšā, tur ir ļoti daudz fruktozes. Tā kā ar mēru visu. Pēc tam ir enerģija patērēšana kustībās, tad visu lieko mums ir jāizkustina, bet tā nav kortizola celšana, kas ir pārmērīga fiziska slodze. Tā ir jābūt mērenai, atbilstoši savai fiziskavai sagatavotībai. Tā var būt visiem staigāšana, peldēšana, braukšana, riteni, tagad vasarā, ziemā, tur kaut kādas lēkošana. Kustības ir vajadzīgas visiem. Kustinam limfu un attiecīgi arī organismus patērē enerģiju un sāk viss regulēties. Noteikti nēru sistēmu harmonizēšana, tad tālāk ņemam mūsu grifoni, safrino, mindsetu, meditācijas, pastaigas, dažādas priekavotas jāmeklē, jo nēru sistēmu, kā jūs saprotat, augsts kortizols vai adrenalīns, atkal ir hormons, kas atkal ietekmē insulīnu un atkal gribas kaut ko vairāk apēst un sevi nomierināt. Un atkal tas nav labi. Un, protams, pilnvērtīgs miegs. Aiziet gulēt līdz pulkstens desmitiem, lai izstrādātos augšanas hormons, kas ir mūsu tievēšanas hormons. Un tie cilvēki, kas ar to grēko,
viņiem, diemžēl, arī ir tas, kad vislaik ir visvairāk ēsies, neizguļos ir lielāka apetīte. Saka, arī ir melatonīnas nepietiekošā daudzumā, un tas ietekmē leptīnu, kas prasa vairāk ēst. Lūk, tas ir tāds īsais špikerīts, ko darīt, tad, ja netiek apgalā, jo jūtam, ka kaut kas ir organismo salūz. Tā kā izmantojiet, un ja ir kādi jautājumi, tad jautājiet tūlīt. Nu, tad braucam tālāk. Paldies! Jā. Tā. Labdien visiem, mani sauc Indra Šmite, un arī šī ir bijusi mana tēma, tad, kad es arī sāku Koraļu klubā darboties 8 gadu atpakaļ, un pavisam attīrot organismu un lēnā garā sākot ar sevi darboties, arī šī te tūska, kas pirmais ir, kas pazūd, tā arī jau samazinājās, un pēc tam arī rezultāti nav manas bildes, bet... Šodien mēs par veselības koncepciju. Droši vien jūs jau esiet piekusuši jau tik daudz informācijas, ka tos blociņi te pierakstīt jau vairākas lapas. Jā, tēma tāda, kas man liekas tāda mūžīgā un nebeidzās nekad, jo vienmēr dāmas ir neapmierinātas gan drīz vai vienmēr ar savu svaru. Bet man jums jautājums. Jūs esiet redzējuši resnu stirnu vai resnu zaķi mežā? Vai varbūt kādu alni ar hemoroīdiem, vai nezinu, kādu ūdri ar kādu cukuru diabētu. Nu nav, tāpēc, kad viņi ēd to, kas viņiem ir paredzēts, un to, ko viņu organisms prasa. Bet kaķis, suns, nu mēs esam redzējuši, gan ar cukura diabētu, gan ar plaušu slimībām, gan urīnceļu problēmām, ja? Viņš ir nokļuvis cilvēku rokās, nu tad mēs viņu, gluži tāpat kā mēs paši sevi, jā. Un diemžēl, nu ne pie kā laba tas nenoved brīžiem, jo mēs aizējam ļoti tālu no tās dabas, no tās dabas produktiem, no tās dabas vielām, un mūsu organisms nespēja vairs saprast, ko mēs īsti no viņa gribam. Un... Man liekas, jūs jau visi ziniet veselības koncepciju. Tā ir? Kāds pirmoreiz redz zivtiņu? Ā, ir? Ļoti labi. Jā, un šeit stāsts ir par to, ka mūsu šūnas, kas mums ir ļoti, ļoti daudz, nepārtraukti, neatkarīgi no mums, visu laiku piedzimst, un nepārtraukti, neatkarīgi no mums nomirst. Visu laiku šis process notiek, kamēr vien mēs esam dzīvi. Bet katrai šūnai vajag nodrošināt tos apstākļus, lai viņa varētu piedzimt kvalitatīvi. Un jo mēs viņai labāk šos apstākļus nodrošināsim, jo arī šis process notiks veiksmīgāks. Un zivtiņa akvārijā to mēs varam vizuāli iztēloties, ka tā ir mūsu šūna starp šūnu šķidrumā. Un pirmais, kas tad ir zivtiņai vajadzīgs, lai vispār viņa varētu dzīvot, tas ir ūdens. Protams, tīrs ūdens, jā. Bioloģiski tāds pieejams, kāds der šai zivtiņai. Un tieši tāds pats arī mums ir nepieciešams uzņemt ūdeni. Tas tehniskais šķidrums, kas bieži vien tek pa mūsu krāniem, diemžēl tas ir tikai tehnisks šķidrums. Viņā nav tas viss, kas būtu nepieciešams mūsu šūnai, lai viņi varētu pilnvērtīgi gan saņemt visus uzturvielas, gan arī pilnvērtīgi attīrīties. Bioloģiski pieejamam ūdenim ir jābūt vairākiem parametriem, bet par tiem šodien netik daudz, vienkārši skaidrs – zivtiņa ūdens. Lai zivtiņa varētu labi justies šajā ūdenī, mums ir arī jānodrošina viņai attīrīšana šim ūdenim. Mums jāattīra tas akvārijs no toksīniem, dažādiem piemaisījumiem ūdens. Un tieši tāpatās mums ir jāattīra savus organismus. Un tas mums ir jāveic vismaz pieaugšam cilvēkam vismaz 2 reizes gadā, lai mūsu organisms varētu funkcionēt normāli. Mums ir tādā veidā, mēs atbalstam savus visus orgānus un nodrošinām viņiem šo te veiksmīgo darbību un attīrīšana. No kā tad mums būtu cilvēkiem? Labi, zivtiņai nav tur
parazīti un sēnes. Lai gan jā, zivīm tā ir pilnas viņas pareizi, nu ne akvārijā droši vien, bet tur dīķos, tur, oh, kas tur nāk ārā. Bet cilvēks dzīvo paralēlā pasaulē ar visiem sēnēm, baktērijām, vīrusiem, kas ir bijuši sen jau pirms mums un pārdzīvos arī mūs. Un līdz ar to mēs tikai esam tādi garām gājēji un viņa mājvieta, kurā viņiem ļoti labi justies, jo viņi nav gatavi mūs nogalināt, bet viņi ļoti labi var dzīvot mūsos. Tāpēc mums ir jātīra organisms gan no toksīniem, gan no visas patogēnās vides. Tad, kad mūsu organisms ir tīrs, tad mēs varam savam organismam arī dot šo te šūnu uzturu. Un tas nav kaut kāds C vitamīns vienreiz mēnesī, kaut kad tur rudenī, jā, kad viss sāk slimot, bet tas ir nepārtraukti katru dienu. Mums jānodrošina visas šīs T vielas, kas ir aminoskābes, minerālvielas, vitamīni, fermenti un nepiesnātās taukskābes. Nepārtraukti katru dienu. Ja mēs to ar ēdienu neuzņemam, mums būtu jāpēd 70 kg ēdienas, lai mēs to visu varētu uzņemt. Nu, neesam mēs ziloņi, tad ēdīsim tik, cik mēs varam apēst, bet papildus ir jāuzņem šīs te visas vielas. Un pēc tam jau ir arī jāizsargā gan zivtiņa, lai šis akvārijs pēkšņi nenokrīt zemē, nesaplīst, tad zivtiņa būs beigta un mūsu šūnas tieši tāpat tās ir jāizsargā gan pret brīvajiem radikāļiem, pret apkārtējo vidi, pret to novecošanos, tas var mūsu šūnas ietekmēt. Un šim visam pamatā ir labākais tas, kad mums šeit Koraļu klubā ir arī pieejamas, droši vien visi jūs jau esat redzējuši, skaistās visas kastes, ja? Tas nozīmē, ka pirmais veselības koncepciju mēs sākam ar šo te lielo foršo korāla detoks paku, ar kuru mēs izvedam ūdenī un tauko šķīstošos toksīnus no organisma. Un iemācamies pareizi dzert ūdeni, jo šeit ir korāla mainiekšā, bet to jūs jau visi ziniet un šodien pat baudiet. Ja? Nākošais posms mums ir attīrīšanās programma, kad ņemam lielo parašeldu paku, kur iekšā ir rūgtvielas, kas nepatīk mūsu apakšķīrniekiem, un mēs ļoti draudzīgi un saudzīgi organismam izvedam visu ārā no tā. Un pēc tam jau mēs pabarojam organismu, varam izvēlēties Nutripaku vai jebkuru citu. Katrā ziņā pie šodienas tēmas, ja mēs ņemam vērā to, kad mēs šeit runājam šodien par slaidumu, tad visiem šiem komplektiem, visiem šiem mēnešiem, ko mēs ejam veselības koncepciju, mēs varam klāt ņemt burvīgo lipostik fit, ja kāds nav pagaršojis ļoti, ļoti garšīgs, vai slim vai slim, un tādā veidā palīdzēt savam organismam jau gan samazināt šo te apetīti, gan arī palīdzēt jau sašķelt to, ko jāizved ārā no organisma. Tā kā tas būtu pavisam īsi veselības koncepcija un stāsts par zivtiņu un citiem zvēriem. Nākošo lūdzu. Slim vai slim? Urā! Jā, slim tad mums nāk Evita, veselības treneris no Kaldīgas. Jā, paldies tev, Indra. Šitas tev ir. Jā, es ceru, ka mani dzird. Jā. Nu, lūk, parunāsim tad nedaudz pieskarsimies šiem te produktiem. Kad es pirms 6 gadiem ienācu Koraļu klubā, tad šis produktiņš jau bija. Šis ir pirmais produkts, kas atbalsta nu, tā tad, vielmaiņu, ogļhidrātu un tauku šo te vielapmaiņu. Un tad, kad es sāku pētīt sīkāk šo te produktu, tad es sapratu to, ka ļoti līdzīgs sastāvs šim produktam ir ar mūsu aknu produktu Fandetox. Kurš ir dzirdējis par Fandetox? Kāds ir dzirdējis jau, jā? Tātad šeit mums arī sastāvā tad ir gan hurmiņa, gan goji jogu ekstrakts, gan taurīns un C vitamīniņš. Ja, tā kā manā, nu, teiksim, kā nutriciologa skatījumā, izanalizējot šo produktu, es redzu, ka šis produkts ir tieši nu, tātad vairāk vērsts uz aknu. Nu, tātad detoksikāciju, aknu, tātad šo te tauku vielmaiņas uzlabošanu, jo, kā mēs zinām, tad aknas tas ir viens no orgāniem, kas visbiežāk aptaukojās. Ja, ko arī nu, tātad sonogrāfijās, kad mēs ejam taisīt, tad es zinu, man ir arī klienti, jauni cilvēki, kuriem ir aptaukojusies akna. Ja, ko it kā slaids cilvēks, bet akne ir jau aptaukojusies un tieši šie te viscerālie tauki, jeb tauki apkārt ap mūsu iekšējiem orgāniem, tie ir visbīstamākie.
un arī tātad ietekmē šo te insulīna rezistenci. Tāpēc šis te produkts arī būs ļoti labs pie cukura līmeņa samazināšanas un arī šīs te ēstgribas un saldumu kāres samazināšanas, ko mums palīdz tātad iedod kampuģus garcīnija, ja, kas ir šī produkta sastāvā. Tas, kas ir pats galvenais, kas ir jāsaprot par šiem abiem diviem produktiņiem, ir tas, ka neviens no tātad tiem nesatur ne šos tas sintētiskos hormonus, kas nu tā kā mums nu ne šo te sintētisko kofeīnu, kas bieži vien ir iekļauts tievēšanas tabletītēs, dažādos tievēšanas pulverīšos, ja, detoks tēņās, tad tiek pievienots šis mākslīgais kofeīns, kas mums nu, tad izdzen vienkārši šķidrumu no organisma un sanāk tā, ka tauki netiek sadedzināti, bet šķidrums vienkārši tiek izvadīts kā šķidrums un jums krītās svars uz kaut kādu brīdi. Ja. Tieši tas pats arī ar nu, teiksim, caureju izraisošajām kaut kādām zālēm, tabletēm, ja, kas izraisa caureju, iztīrā zāru trakts, izvadās šķidrums, ja, tiek izspiests no šūnām un rezultātā it kā svars nokrītās, bet tajā pašā laikā tā nav veselīga svara samazināšana, bet ļoti uzmanīgi jāizvēlās šie te tievēšanas palīga līdzekļi, ja, ko jūs izvēlaties. Nu, lūk, un šeit tad mums ir sastāvā, jā, kambodžas garcīnija, inulīns, kas ir mums šķiedrvieliņa labā zarnu trakta mikrobioma atjaunošanai, citrus augļu mizas ekstrakts, hurmiņa, koģī oga, zaļās lapas tēju tējas ekstrakts, kas ir vielmaiņas uzlabošanai, dabīgais, nu tāda dabīga alternatīva, kas bieži tiek izmantot arī tievēršanas produktos. Taurīns, kas arī spēlē ļoti lielu lomu tieši šajā tauku un lipīdu, tauku un oglehidrātu vielmaiņas optimizēšanā. Un, protams, C vitamīniņš, jā, kas ļoti pie visām aknu detoksikācijas programmām C vitamīns ir ļoti, ļoti vajadzīgs. Un tagad Korei klubam man ir ārkārtīgi liels prieks, ka beidzot ir arī augsts kvalitātes C vitamīns kapsulās ar ļoti, ļoti labu devu, atsevišķi nopērkams. Tā, tu varētu pārslēgt, jā, tas ir par slim vai slim. Ja. Bet tā kā mums šodien ir degustācija, būs arī šim te brīnišķīgajam produktam, kurš ir nu, jau kādas pāris gadus, bet nu, būtībā tas tomēr ir vairāk vai mazāk jaunums un ļoti, ļoti inovatīvs produktiņš. Tā, pārslēdz līdz tālāk nedaudz. Jā. Tad šajā produktā ir izvēlēti labākie tātad, tauku dedzinātāji, kas ir augu izcelsmes, ja, tātad dabīgi. Un tātad tās funkcijas, ko veic šis te produktiņš, tātad ir galvenais, nu teiksim, galvenā ideja, kad palielina pātrina šo te vielmaiņu. Dabīgā veidā, nu tātad palīdzot gan uzlabot šo te apasiņošanu, asins riti, ja, tātad pasargājot organismu no šī oksidatīvā stresa, tāpat arī apgādā organisma trūkstošiem mikroelementiem un regulē šo aminoskābju uzņemšanu tauku sašķelšanai. Tas, kas šeit ir nedaudz savādāk, ja nekā tas ir slim vai slim produktā, tad šeit mums jau ir, tad šis te produkts ir liposomālā formā, tāpēc arī nosaukumā ir iekļauts tas lipo. Ja. Tas nozīmē, ka biopieejamība ir maksimāli augsta. Šīs te katra šī te aktīvā viela ir iepakota tauku tādā apvalciņā, lai tātad nokļūstot līdz šūnai, šūna atvērtos un paņemtu šo te, šīs te aktīvās vielas. Tā ir tehnoloģija no Taivānas ļoti augsta līmeņa rūpnīcas, kas tieši specializējās šādu produktu ražošanā, nodrošinot šo te augsto biopiemību. Tas ir ārkārtīgi svarīgi, lai šis te produkts iziet cauri mūsu kuņģa, tātad skābei, nebojāts, nu, tātad nokļūstot līdz zarnu traktam un ir spējīgs uzsūkties. Ja, jo bieži vien arī kuņģa skābi iejaucās šo te mūsu uzturvielu, nu, teiksim, pārstrādē, ja mēs dzeram dažādus arī uzturbagātinātājus, bet arī kuņģa skābe var ietekmēt to kvalitāti, ja kādā tas produktiņš nokļūst tālāk. Jā, un šeit tātad jau tās pašas arī citrusu, miziņas, jā, mizu ekstrakts ir jau fermentēts. Tie, kas zina, jā, par fermentēšanu, tagad man liekas ļoti populāri, jā, tātad šeit mums ir fermentēts mandrīnu miziņas ekstrakts un mums ir arī fermentēta nonī sula.
Un tas nozīmē to, ka nu, vismaz 4-5 reizes tās vielas, kas ir nefermentētā produktā, tad paaugstinās. Ja fermentācijas procesā mums paaugstinās aktīvo vielu daudzums jebkurā produktā. Ja mēs mājās fermentējam kāpostiņus vai gurķīšu vai es nezinu, tur papriku vai jebko citu, tad šīs te vitamīnu, minerālu vielas, ja, tad tas viss vairojās un tas efekts, ko mēs iegūstam, ir daudz lielāks. Nu, lūk, pātrina vielmaiņu, jā, un arī nu, tā tad ir izslēgti visi diurētiķi, ja nav nekas mākslīgs, ne steroīdi, ne hormoni, nekas cits nav pievienots. Un, protams, ka šiem te abiem produktiņiem ir GMP certifikācija, tātad katru reizi cenšamies atgādināt, kad iegādājoties uzturu bagātinātājus, vai nav, kur mēs viņus pērkam, vai tas ir iHerbs vai aptiekā vai Coral klubi, ja, tātad mēs skatāmies šo te zīmīti, ja, lai mums ir GMP tātad certifikāts. Jo tas nozīmē, ka rūpnīca, kurā ir ražots produkts, ir certificēta, ja, un tiek garantēta kvalitāte no trešās puses, kad no novākšanas brīža līdz ražošanai, līdz klientam, tātad produkts ir augstākās kvalitātes. Ja, tātad tas, tikai tas mums garantē. Nu, lūk, bet paiesim uz priekšu, jā, tātad lipostiks mums veicina aktīvu tauku sadedzināšanu, jo sastāvā mums ir arī kā L-karnitīns, kas palīdz aizgādāt šos te tauku, nu, teiksim, nogulumus pārvērst enerģijā, aizgādājot viņus uz šūnu mitohondrijiem, kavēna jaunu tauku nogulumu veidošanos un palīdz arī kontrolēt ēstgribu, kā arī apgādā šīm trūkstošajām uzturvielām. Un tas, kas vēl ir brīnišķīgs, ko ļoti daudz klients ir novērojuši pie šī produktiņa, ka tas uzlabo miegu. Uzlabo miegu, miega kvalitāti, ja mēs to dzeram vakarā. Ja, tad, ja ir miega problēmas, tad ir vēlams šo te produktiņu tieši nu, tā tad, dzert uz vakara laiku. Jā. Un pēc manu klienšu novērojumiem šis te produkts, visvairāk tiek dedzināti tauki tieši vēdera rajonā. Nu, šeit ir tiešām, nu, teiksim, pēc tiem novērojumiem, ja mēs mēram apkārt mērus, tad visvairāk tas ir tieši šie te vēdera tauciņi, ja. Un kortizola tauciņi, ja? Nu, jā, stresa tas ir riepiņa vai arī, nu, teiksim, kas ar insulīna rezistenci veidojās šis te tieši vēdera apjoms palielinās, ja. Vēdera tauku uzkrāšanās. Man liekas, tā ir visizplatītākā tauku uzkrāšanās forma sievietēm. Jā. Nu, lūk, un kā tad mēs varam kombinēt šos te produktus? Tātad no Veselības akadēmijas ir šāda produktu kombinēšanas schēma, kas, nu, teiksim, ja ir problēmas tieši ar šo te aptaukaino aknu, tad mēs varam produktiņus kombinējot, iegūt ļoti labu rezultātu uz tauku izvadīšanu no aknā. Tātad Lipostik Fit lietojot divas reizītas dienā, 23 minūtes pirms ēšanas, un Slim by Slim lietojot ēšanas laikā vienu stiku sajaucot ar ūdeni. Ja, tā kā tādu kursiņu arī var taisīt, kombinējot abus produktus kopā. Šādu schēmu daktere ieteica tieši pie lipolītiskās diētas, nu, tātad kombinējot ar uzturu korekcijām kopā, tātad lietojot šos te abus produktiņus. Un, protams, ka vislabākais efekts vienmēr būs ejot šīs te attīrīšanās programmas solīti pa solim, ja, kombinējot kopā ar šiem te produktiem, jo šīs te bāzes programmas mums nodrošinās to, lai mums ir laba mikrocirkulācija, lai mums ir nu, tad maksimāli šie te produkti arī nokļūst tur, kur viņiem ir jānokļūst, lai mums ir nu, tad šis te bāzes atbalsts. Jā. Un tad šeit mēs runājām par dažādiem hormoniem šodien jau, un esmu izmantojusi arī Veselības akadēmijas šo te schēmu. Tiesa gan tā nav pilna schēma, bet lai jūs saprastu, kad lieko svaru organismā ietekmē 19 dažādi hormoni. Un tas ir diezgan nopietni. Tāpēc ir jāsaprot, ka tā hormonu pasaule, tā ir ļoti, nu, teiksim,
pasauli, kur ir grūti izprast, jā, bet ir produkti, kuri var atbalstīt šo te hormonu regulāciju. Es nevaru apgalvot, nedrīkst apgalvot, ka, piemēram, lietojošo produktu, ja jums pilnībā normalizēsies ja, šo te hormonu darbība, bet tas būs ļoti labs tāds atbalsts un grūdienis, un, protams, apvienojumā ar jūsu dzīvesveidu izmaiņām, ar uzturu izmaiņām, ar kustību ieviešanu, ar laicīgu iešanu gulēt. Ja. Nu, tā kā visu saliekot kopā ar to, ko mēs šodien dzirdējām, un izmantojot šos te produktus, mēs varam palīdzēt arī līdzsvarot šos te hormonus. Un kā mēs šeit redzam, ja, tad šeit ir atzīmēti tie produkti, kuri visvairāk ietekmē mūsu hormonālo sistēmu, kas ir saistīta ar liekā svaru uzkrašanos, sākot no insulīna, ja, un beidzot ar anilīnu. Un te ar ķeksīšiem vienkārši ir atzīmēts, cik aktīvi šis te produkts tātad piedalās un iesaistās šī te hormona regulēšanā. Ja, un kā jūs redzat, tad Lipostik Fit un Slim by Slim, tātad ir tie divi produkti, kuri ietekmē visvairāk hormonus. Ja? Un tad tālāk jau mums ir D vitamīns, ja, tāpēc arī pie svaru principā nomest mēs nevaram, ja mums nav normā D vitamīns. Ja? Omega, ja, omega 3, tad arī ietekmē ārkārtīgi daudz hormonus. Tāpat kā magnīs, ja, ļoti nenovērtēts minerāls, ko es uzskatu, ka magnī trūkums droši vien ir līdzīgs D vitamīnu trūkumam cilvēkiem, un tāpat arī cinks, tātad ir, kas ietekmē hormonālo sistēmu. Protams, ir vēl produkti, kas ietekmē atsevišķus, teiksim, hormonus, bet nu, šis ir tāda bāze, vienkārši, ko es gribēju šodien parādīt, nav jāiedziļinās varbūt tajos nosaukumos, bet katrā ziņā vienkārši, lai rastos priekšstats, cik sarežģīta ir šī hormonālā sistēma, ja, kas ietekmē mūsu šo te liekā svaru uzkrāšanos. Un vielmaiņu. Es ietrušu, vai jūs vēlaties nogaršot Lipostiku? Jā. Interesanti, ka šajā produktā mums ir iekšā arī tie, kas tad mēs visi pagaršosim, melnā pipara ekstrakts. Jā. Un tad, kad jūs izdzersiet produktiņu, tad jūs noteikti sajutīsiet, ka beigās uz mēlnes būs tāda nedaudz pikanta garša. Ja kādam par to ir bažas, ja kad būs par asu, tad var glāzīt, nu tātad sajaukt ar ūdeni kopā. Man personīgi šis produkts garšo tāpat, ja. Vai kādam vajadzēs glāzīt ar ūdeni, lai? Jā. Ja kādam liekas, ka nu varētu būt par pikantu, tad jo produktiņu var lietot gan atšķaidītu, gan arī, nu vienkārši iedzerot tīrā veidā. Man patīk ļoti šis tīrais formāts, jo var iemest somiņā. Ja, ļoti ērti dozēts, ja, tādā ziņā, ka tev nav vajadzīgs pilnīgi nekas, lai tu pa ceļām kaut kur braucot no rīta, ja, vai pirms pusdienām, tu pilnīgi mierīgi var iemest somiņā un iedzert, ja, pirms došanās ēst. Tā kā šis ir ļoti fantastisks tāds risinājums, manuprāt. Un, jā, tā kā parādīšu, kā izskatās. Tad šāds ir viena tātad deva. Lietošana ir, nu tātad rekomendācijas ir divas tika dienā rīts vakars, vai arī tur brokastis pusdienas, vai arī, nu teiksim, tādas lielās, es kā es saku citreiz, nu pirms lielajā mēdienu reizēm, ja, kad mēs vairāk ēdam. Šeit sāniņā ir tāda speciāla iedobīta, ja, kur mēs varēsim attaisīt vaļā produktiņu, noplēšam nost, un mēs varam uztaisot tādu tā kā gropīti, varam vienkārši viņu izdzert. Nu tā kā tas ir ļoti, ļoti vienkārši. Jā, es padošu apkārt, ja, tad jūs padalieties ar kolēģīšiem. Uzreiz. Tev ir mikrofoniņš, ja? Jā. Es gribēju piebilst, ka šis te produkts strādā ļoti maigi, efektīvi, bet jārēķinās ar ilgstošāku laika periodu. Es pat teiktu 3 līdz pusgads, jo, kā jūs saprotat, neviens korāļu produkts nav kaut kādi dedzinātāji, ka tu iedzersi un otrā rītā viss būs noticis. Tā ir ļoti liela tāda agresija pret organismu, bet dabiskā veidā, maigi, tas rezultāts agrivē vēl pienāk, bet pacietībā ir jābūt. Jā, tā kā.
Nē, nevienmēr tas tā nozīmē, jā. Tad šis tad mums vairāk atbalstīs aknu un aknas tauku dedzināšanas, un šis ir tieši vielmaiņas pātrināšanai. Jā. Tā. Vai tu vēlētu slipas tik? Kārlīti? Vai tas laiks iet? Jā. Juri! Ļoti interesanti ir tas, ka šo te produktu jā, padošu vēl šo te produktiņu iesaka daktere Olga Butako no Veselības akadēmijas iesaka šo produktu tieši pie endokrīnās sistēmas nu tā tad problēmām tas ir tā tad vairogdziedzera nu tā tad kaut kāda disbalanse, ja. Un, nu tā tad vispār viens no pirmajiem, ko viņi iesaka pievienot priekš endokrīnās sistēmas. Ja, tā kā tas nav tikai tievēšanai, tas ir vispār endokrīnās sistēmas tā kā atbalstam. Vai visi saņēmē, ja? Jūta tas umiņu beigās, ja, kakliņā. Paliek tāds. Starp citu, šī te Nonija Sula, ja, kas ir šajā produktā, kādreiz viņa korāļa klubā bija nopērkama atsevišķi, jo Nonija Sula, viņa ne tikai uz vielmaiņu iedarbojās, bet arī ļoti brīnišķīgi mazina iekaisuma procesus organismā. Tajā skaitā arī, piemēram, ja ir aknu iekaisumi, ja, tad arī... Cik aktīvi šis, tieši šis produkts iedarbojas uz šo hormonu, tad jo vairāk ķeksīšu, jo viņš tā kā vairāk viņu regulē. Tieši šo. Nu, lūk, un tad es došu vārdu par rezultātiem, ja? No sākuma es. Tā, pārslēgs, lūdzu, tālāk slaidiņi. Tā. Juri, kāds nākošais slaids? Jums tagad neredz. Pagad. Vien atpakaļ. Jā. Man viņš ir ieslēgts kārts? Jā. Labi, viss kārtībā. Nu kā garšo? Visiem tur dēg tagad. Viss dēg. Viss čuminās. Jā, viņš ērts ar iepakojums ir tāds, ka, ja lidmašīnā vajag ņemt līdzi, jā, tad viņu iemetajā tur maisiņā, jā, pie šķidrumiem un, nu, jā. Nu, par rezultātiem, tak interesē, kas tad te vai kaut kas beigās notiekās. Nu, nav no viena šitā lipostika uzreiz nenokrīt pie 60 kg, jā, tad daži te vispār iziet ārā, viņa vairs nav, jā. Bet šie te ir... Mana kliente, kas Marika, kas atnāca uz projektu izmaiņu savu dzīvi 90 dienās. Jāsaprot, jā, kad ir sevišķi ar svaru, mēs nevaram sagaidīt šo rezultātu ļoti ātri, un katram viņš būs savādākā laika termiņā. Viņa arī nāca vairāk tā kā ar citām problēmām, bet bonusā ieguva arī šo te svara samazinājumu, un tie bija, jā, šie te 15 kg, ko viņa nometa. Un tad, kad viņas māsa ieraudzīja, kad Marika ir palikusi daudz mazāka, tad arī viņa nākošajā projektā pieslēdzās. Un tad kopā ar viņu arī Marikas brālis un Marikas vīrs pieslēdzās šim projektam. Un kopā tad uz vienā mirklī bija tā, kad viņi bija kopā nometuši 60 kg. Un tas jau ir viens tāds kārtīgs cilvēks. Tā kā tu, jā. Ko viņi pa visiem bija līdzi nesājuši vienu tādu Evitu, ja, ilgas gadus. Tā kā, nu, patiešām veselības koncepcija strādā, un tas ir lielisks pierādījums tam. Un tagad es gribu aicināt Ievu Kozlovsku, ļoti foršu veselības treneri, kas ar savu izskatu un ar savu enerģiju iedvesmo visus cilvēkus savējos, lai viņi padalās ar savu rezultātu. Jā. Pastāst par vēl Kozlovsku. Jā, mani sauc Ieva, man ir 48 gadi, un kā es nokļūtu līdz korāļu klubam, tur ir garš stāsts.
Ja mēs runājam par veselību, tad līdz 30 gadiem man liekais svars vispār nebija jautājums manā dienas kārtībā. Es toreiz strādāju Elijas ielā, kurš zina, tas ir tāds galīgs Latgales rajons, kur apgrozās ļoti daudz romu tautības cilvēki, zinat, ja? Un mūsu tajā biroja mājā, mums lejā pirmā stāvā bija ēdnīca, kur mēs gājām ēst pusdienas, un tad tie cilvēki arī nāca pie mums tur ēst pusdienas. Un vienā dienā rindā stāv tur sievietes, nu, čigānietes, ja? Un tā viena pagriežās un saka tā, klausies, ja tev nebūtu blondi mati, es teiktu, ka tu esi viena no mums čigānietēm. Pasties, tev taču tas viduklis tā kā lapsenē, tā kā mums. Ok, gāja laiks, sāka dzimt bērni. No blondās čigānietes es lēnām sāku kļūt par klasisko latviešu sievieti, mammu, sievu. Kilogrami auga, varēju ēst, ko es gribu. Nē, vairs nevarēju ēst, ko es gribu. Katrs kumos, ko es apēdu, man kaut kur palika. Kaut kas uz ciskām, kaut kas uz vēdera, bet manā gadījumā visvairāk palika vaigos. Bet nevarētu teikt, ka mani tas īpaši uztrauca. Jo man bija vīrs, bērni, nu kā, nu normāli, kā jau mēs visas, ja? Bet sanāca tā, ka es sāku strādāt sporta centrā, un man apkārt bija ļoti daudz sportisku cilvēku, un kad tu nokļūsti tādā sportiskā vidē, tad arī pašam gribas kaut ko sākt darīt. Un tā es sāku sportot, man vislabāk patika nūjošana, es daudz nūjoju, beigās es pat kļuvu par nūjošanas instruktori, es nodibināju savu nūjošanas klubu, un ar tām savām nūjošanas aktivitātēm es piesaistīju apkārt sev ļoti daudz cilvēku, sievietes ar līdzīgām interesēm. Mana ikdiena sākās, vispār darba diena man nesākās bez 12 km aplīšu un kārdīgas vingrošanas, tikai tad es sēdos pie datora. Tad pa brīvdienām mēs gājām pa 50, pa 70 km tādos pārgājienos, viss bija forši. Tad mēs vēl braucām uz Maljorku, uz treniņu nometnēm, uz veselu nedēļu. Tā mēs te forši izskatījāmies, redziet, es esmu Maljorkā, tur pirms pasākums Kolka Dubulti, kurš zina, Kolka Dubulti, 136 km 48 stundās. Mēs vairākas reizes gājām, un pats interesantākais, ka mēs gandrīz pilnā sastāvā arī finišējām. Un vēl interesantāk ir tas, ka mums tas ātrums, kāds bija startā, tāds arī finišā. Kristīna vai ne, mēs neļaus man samulāties, jo Kristīna arī te ir. Tajā bildē piedod. Nu, lūk, kas tad ir ne tā? Kas šeit ir ne tā? Visas kā čigānietes, tievas, lapsenes vai ne? Forši viss. Bet, Juri, parāda lūdzu nākamo slaidu. Kas bija ne tā? Ne. Lai kur mēs gājām, lai kur mēs braucām, finišā mūs vienmēr sagaidīja kristāla glāzes, dzērieni. Kā kurai? Vienai Prosecco, vienai Martini Asti, vienai vēl kaut kas. A, ja mēs pa ceļam vēl nosalām, tad nu, tur vispirms konieciņš un tas Prosecco, tad pēc tam. Vai šis ir stāsts par veselīgu tievēšanu? Nu, diez vai. Ja? Ļoti daudz kilometri un finišā stiklā, kristāla glāzes. Es nezinu, ar ko tas būtu beidzies, ja ne mūsu lielais dižvīrus. Pazuda nūjošana, pazuda pārgājieni, pazuda treniņi, pazuda Maljorkas nometnes. Palika kas? Prosecco, ja? Jo Prosecco jau nav zeķis, vai ne? To mēs varējām visu pirkt. Nu, un rezultāts jau nebija ilgi jāgaida. Kā krieviski saka, naļico. Jurīt pārslēdz, naļico. Redzi, tā, tās mēs. Tā arī esmu mēs. Tās ir divas bildes, ko es savā datorā atradu no 2021. un 2022. gada sākuma. Man vairāk nav bijuši, man nepatika vispār fotografēties, es negribēju sevi redzēt. Nu, vienkārši, man vairāk goda vērts bilžu nav. Un tad 2022. gada rudenī manā dzīvē ienāca koreļklubs. Es gāju visu veselības koncepciju, soli pa solim, soli pa solim. Divi apļi. Tādu pavisam redzamu rezultātu es ieguvu precīzi pēc 8 mēnešiem. Tas ir divi veselības koncepcijas apļi. Parādi tagad mani smuko. Redziet, nu, ir atšķirība, vai ne? Mīnus 11 kg, tāpat ir kleitas, starp citu, kas man tagad mugurā. Mīnus 11 kg, nu,
man gribas domāt, kad arī mīnus 11 gadi. Nezinu. Nu, redzi. Jā, tā tas bija. Es to ceļu neesmu beigusi. Es viņu eju. Pēc gada pusotra man ir 50 gadu jubileja. Es esmu nolikusi savu mērķi, kad es sagaidīšu savu dzimšanas dienu, 50 gadu dzimšanas dienu, melnā XS izmēra kleitiņā, dejošu ar saviem veselīgajiem draugiem, varbūt kādu no jums, aicināšu savu ballīti un tiekamies ballītē. Tā. Mums ir manas bildes. Paskatamies. Jā. Ah, jā, es vēl smukāka rekute. Es tas ir pagājušā gada rudens, kad es kļuvu par smaragda direktori, tad es braucu pēc savas brošas uz Lietuvu. Bet tu klēti jau nopirki, kas esi? Nu, nē. Vai jau ir nopirki? Es taču nezinu, kas būs modē, pusotrus gads vēl, vai? Nu, kā jums patīk? Man liekas, nav slikti, vai ne? Vai ne? Jā, tad, kad es sāku iet koraļu koncepciju, tad man arī bija mērķis būt tādai, kāda es biju 19. Gadā. Nu, respektīvi, tā, ka mēs tur daudz sportojām. Bet tas rezultāts īstenībā ir daudz labāks, jo man ir mainījies atpakaļ ne tikai tas augums, bet arī domāšana. Prosecco nav vairs arī manā dienas kārtībā pusotru gadu. Kristīna neļaus samalēt, vai ne? Nu tā! Tas ir mans stāsts. Tiekamies ballīte. Tā, un tagad es gribu paaicināt divus savus klientus. Inesīte bija mans pirmais klients. Man bija tāds projekts Jaunā laimīgā es, ar ko es iestartēju kā veselības trenere. Nāc, Inesīte, nekautrējies. Viņus es satiku tādus, kā viņi ir tagad, un tādus, kādi viņi ir tajā bildē, bet par pārējo tad Inese pati pastāstīs. Tā, Inesītei vai kur pieturēties, lūdzu. Nāc, tev piespraudīšu pie tava lielā vēdera mikrofona. Vakar. Mēs šokar pastāstīsim savu stāstu. Mani sauc Inese. Es esmu Mārtiņš. Mēs esam precējušies 27 gadus un ar tādu papravu pulciņu bērnu. Kopskaitā 7. Mēs esam arī, nu ne tikai vecāki, mēs esam arī jau omīti un opīts. Mums jau ir mazdēliņš, tā kā mēs esam bagāti. Ko es ar to visu gribu teikt? Man ļoti patika gatavot ēst. Gatavot ēst daudz un garšīgi. Mēs taču esam daudz, tāpēc daudz. Un tā kā mēs esam daudz uz visām jubilejām, vārda dienām, dzimšanas dienām, es vienmēr cepu jubilāru mīļāko torti un gatavoju jubilāram svētku vakariņas. Un tad iedomājieties, ja mēs esam 9 cilvēki ģimenē, tātad dzimšanas dienas un vārda dienas, katram kūka, cik daudz bija kūkas. Ja, nu, un tad vēl brīvdienas pīrādziņa, plācmaizītes un citi našķīši. Nu, arī draugi zināja to, kad atbrauks pie mums ciemos, galds vienmēr būs bagātīgi klāts. Nu, tā mēs arī brangi augām. Man vīri tev mīļākais, nu, viens no mīļākiem teicieniem ir, normāls latvietis sākas no 100 kilogramiem. Nu, tā mēs arī bijām tādi gandrīz normāli latvieši. Jā. Bet, nu, kaut kur sirdī, dziļi, visu laiku likās, nu, kaut ko tomēr vajag mainīt. Nu, kaut kas ir jāmaina, nu, nevar tā turpināt. Un tā, pagājušā gada vasarā, nu, maijas laikam tas bija. Vasarā, žinai, pavasars. Ieva, kas tikko runāja, uzaicināja manos projektu. Uzaicināja piedalīties jauna laimīgais. Nu, tas nosaukums vien mani uzrunāja, un man vispār nekādi jautājumi nebija, un mēs bez iebildumiem piekrītu piedalīties šajā projektā.
ievērojot visu veselības koncepciju, es pēc 4 mēnešiem zaudēju 12 kilogramus no sava svara. Nu, tas ir šis, šī klēta. Tikšu tā, par to bildi. Šī bilde ir 2 gadi atpakaļ, kad mums bija jubileja. Tādi mēs izskatījāmies. Šī ir tā pati kleita, un tādi paši mēs laimīgi, smaidīgi tur esam. Bet nu tagad es jums ņemšu nost. Šo es pazaudēju pēc veselības koncepcijas. Mikrofons. Jā, pārliek, jā. Un es mājās vēl nomērīju. Tieši šī tik daudz centimetru man arī nāca nost. No vidukļa? No vidukļa, jā, no vidukļa. Tieši tik daudz man arī nonāca nost no vidukļa. Kā viņš tev liekas? Tā sākās mans ceļš, un tā sākās arī mūsu ģimenes ceļš uz pārmaiņām. Nu, arī vīrs mans bez kādiem iebildumiem piekrita iet pa šo ceļu, bet viņš pastāstīs pats. Un es... To mikrofonu vajag uzlikt, ja? Es sāku nedaudz vēlāk, jo es nebiju Latvijā, es strādāju Vācijā. Un tad es atbraucu uz Latviju, bija kaut kāds nākamais projekts tieši vīriešiem. Ieva bija uztaisījuši, kad tas projekts saucās 6-100 dienās, un tas sākās 1. augustā pagājušajā gadā. Un es arī tā kā piekrītu tur piedalīties, un, protams, bez tādām priekšzināšanām, un es nezināju, kas man tur sagaidīs, bet tā centība bija diezgan liela, protams, arī izaicinājumi bija diezgan liela, jo tā, nu, mainīt to ikdienu ir diezgan sarežģīti. Un, jā, tad šajos... Tās 100 dienas, nu plus mīnus 3 mēnešus, pazaudēju kādu 17 kilogramus, ja? Cementa maisu, jā, 17 kilogramus. 17,5, jā, nu tad šī ir viena no manām žaketēm. Šito es biju nopircis uz dzimšanas dienu. Dzimšanas diena mums bija februārī, bet es to žaketīti uzdāvināju tur tālāk draugam, jo es viņu vienreiz biju uzvilcis, un tāds pilnīgi jauni. Un šī bija skapī palikusi, skapis vēl neesmu izrevidējis, un nu tā viņa man darēja, tāds spilventiņš, tāds, nu, 17 kilogramu. Es neesmu šonadēļ svēries, nu, varbūt, ka ir kāds kilograms pienācis klāt, bet tas svars tā kā nosīt viņš lēkā, bet tas bija atkarīgs no tā, vai es esmu mājās vai Vācijā, un, protams, arī tur Ziemassvētki, tur Jāņi, vai ne? Tāds raksturs jāaudzina, bet, nu, tādos lielos vilcieņos un mazos vagonos, nu, 17 kilogramu es nēsāju katru dienu līdz. Tas ir trešdaļa no Tīdemanas kundzes vai vien savu bērnu, ne? Un tas jau tikai tā jau tikai tāda redzamā daļa, bet tur taču cieš viss, tur ir sirds, mugura, nezinu, ceļgales, potītes. Un tā tālāk, un katru dienu viņš jānēsā līdzi visu laiku, nepārtraukt. Nu tā, es nezinu. Nu, vēl to žaketu parādi savu smuku. Jā. Jā, nu tās problēmas ir patīkams un nepatīkams. Nu tās, šitas krekls arī, nu, tas nav manējais, viņš man arī kāds uzdāvināja. Šodien nebija, ko tā man pat īstenībā nav skapis, viņš tāds jāizrevidēja. Nē, krekls bija izmazgāts, īstais, ko es gribēju, bija reiz mašīnā, bet jā, nu, varbūt vēl kādi jautājums, nezinu. Ūdenes var palielīties, es nu kādus 3,5-4 litrus izdzeru, varbūt pat vairāk pa dienu. Tas ir tagad kaut kāds nepilns gads ir pagājis, un es esmu izgājis pilnus divus tos apjus ar tām attīrīšanām un vispārējo, nu, tā. Iet trešais aplis. Es domāju, ka es noteikti lietošu arī šitos, jo man nu, ir tās vēdera problēmas, ka visu laiku viņš tā kā burbuļo tur visu laiku un čīkst un pīkst. Cerams, ka šis palīdzēs, jo nu, tas hormonu saraksts bija garš, jā, nu es nezinu, es neesmu testējis tos hormonus, bet es uztaisīju divreiz asins analīzi.
Un tad, nu, pieņemsim, ka man viņas bija arī labas pirms tam. Es arī tā neslimoju un tā neko nedaru, bet pēdējā reizē es atceros vienīgais, ko mums meita ir arī medicīnisko to izglītību. Viņa teica, ka vienīgais, kas man pietrūkst, tas bija fosfors. Nu, es nezinu, ko fosfors dara, bet tas bija vienīgais, kas tur pietrūka. Bet daktērs pēc analīzēm teica, tu beidzot vīram pārstāji dot zirt, aknas labas. Nu, to es... To es, jā, tā neatceros. Bet, nu, gan jau, ka tā akna bija. Nu, jā. Nu, tas viss. Nu, forši. Malači.